Labdien! Mani sauc Patricija Anna Vavilova. Es esmu topošā juriste, šobrīd darbojos ārlietu lauciņā, kā arī esmu diezgan aktīva sociālajos tīklos. Šodien Tiesību sarga birojā man ir liels gods uzņemt divus burvīgus vidusskolas skolēnus, lai aprunātos un piešķirtu empātiju tēmai par cilvēkiem ar redzes traucējumiem. Kā pirmā viešņa šodien man ir gods pieteikt tevi Sindija Steinberga, kura ir vidusskolas skolniece un labprāt uzspēlē kādreiz arī saksofonu. Ļoti muzikāla meitene, es saprotu, un aktīva. Sveika, Sindija! Sveiki! Kā arī Denis Cvetkovs, arī vidusskolas skolēns un arī muzikāls, aizraujas ar ģitāru spēli un ir datoru tehnikas entuziasts. Sveiks, Denis! Sveicināti! Sindija, vai tas ir tiesa, ka cilvēkiem ar redzes traucējumiem, ka viņi ir absolūti bezpalīdzīgi un viņiem vienmēr ir nepieciešama palīdzība? Nē, tā nav. Tas ir ļoti atkarīgs no tā, kā tiek audzināts, kā apkārtējie palīdz iemācīties darīt ikdienišķas lietas. Ir ļoti daudz mazas lietiņas, kuras ir jāmācās, un man pašlaik ir 19, bet ir ļoti daudz ikdienišķas lietas, ko es joprojām nemāku kaut kādu iemeslu dēļ. Tādēļ ik pa laikam var rasties kaut kādi pārpratumi vai jocīgas situācijas. Jā, bet tā, ka pavisam ar sasietām rokām un tā taču nav, vai ne? Kā liekas daudziem, ka cilvēki ar redzes traucējumiem paši nekādīgi un neko. Tas ir atkarīgs no tā, cik pats daudz grib iemācīties un tikt ārā no savas bezpalīdzības. Tu arī pievienojies, Denis? Jā, es tam piekrītu. Jā, tas ir atkarīgs no paša cilvēka. Protams, no tā, vai viņam, piemēram, tajā pašā bērnībā kaut ko māca. Ja cilvēku iemācītu, ja viņš to pats gribēs, viņš arī neredzīgs būdams nebūs nemaz tik bezpalīdzīgs. Šo jautājumu es arī nevaru tev, Sindija, droši vien pirmajai neuzdot. Vai cilvēki ar redzes traucējumiem arī krāso lūpas, sako līdzi modē vai saskaņo tur somiņu ar kurpēm? Kā ir īsti? Es pati uzkrāsoties nevaru, bet man patīk domāt par apģērbu, par to, kā es izskatos, prasīt viedokli. Vienīgais, es pati īsti neredzu detalizēti un nesaprotu, tāpēc dažreiz ir dažādi viedokļi un arī dažādi komentāri. Tāpēc es nekad nezinu, kā es tiešām izskatos, bet man patīk tādas visādas lietas. Vienīgais, es pati nevaru sevi uzkrāsot. Man prieks, ka tu saki, ka tev patīk domāt, kā tu izskaties, kā tu ģērbies. Man liekas, ka tas ir ļoti, ļoti forši tādai jaunai meitenei par to domāt un skaisti justies. Tas jau ir pats svarīgākais. Kā ir ar tevi, Denis? Personīgi es cenšos sekot savam stilam, bet pats galvenais ir vilkt kaut vai tīras drēbes. Tas ir pirmais nosacījums. Jā, tas ir pirmais nosacījums – tīras drēbes. Bet tā, protams, dažreiz tādā ziņā redzes spēkā, tā teikt, nevaru dažreiz šo to saskatīt. Vai arī nav spoguļu blakām, es varu kādam uzprasīt, kā izskatos. Redz, kā jūs esat atraduši risinājumus visam šim un spējat savam stilam pieturēties. Tas ir redzams. Tad mums ir apgāsts vēl viens stereotips tikko kopīgi. Denis, kā cilvēki ar redzes traucējumiem var lietot dažādas tehnoloģijas? Varbūt kā tehnoloģijas ir tavā dzīvē ienākušas un kādu lomu spēlē? Tehnoloģijas tagad ir īpaši priekš neredzīgiem ir diezgan plaši pieejamas, kā telefoni, tā datori. Jo tajās ir aplikācijas, kas prot runāt. Visu, kas rakstīts uz tā saucamā ekrāna, viss tiek atskaņots.
pēc idejas tas atkal, ja cilvēks gribēs, viņš iemācīsies lietot telefonu. Vai atradīs risinājumu vienmēr, kā to varētu izdarīt? Jā. Tad, principā, ikdienā arī tev ir blakus stāvošs telefons, viedpulkstenis, vēl kādas tehnoloģijas, tas pats. Nu jā, bet arī, piemēram, labi, es esmu no tiem, kurš ir vairedzīgs. Un personīgi man vajag papildus kontrastu, palielināts kontrasts man ir vajadzīgs, jo augsta kontrasta toņus es varu labāk saredzēt no attāluma. Sindija, tu arī pievienojies, kā tehnoloģijas ir ienākušas tavā dzīvē? Man ir telefons, bez kura es gandrīz nekur neeju. Ja man atņemtu telefonu, viss mana dzīve apstātos. Pilnīgi tev pievienojos. Vienā tas pats, jā. Tā nav gluži atkarība, bet tā ir gan komunikācija ar cilvēkiem, gan brīvā laika pavadīšana, gan ziņu lasīšana un tā tālāk. Datoru es izmantoju vairāk mācībām. Man ir arī braila rinda, kur vienā rindā parādās teksts brailā, un tas palīdz atcerēties lietas. Cilvēkiem ir dažādi veidi atmiņa, ir redzes atmiņa, dzirdes atmiņa un vēl kaut kādas tur atmiņas. Man ir laikam gan redzes, gan taustas, gan dzirdes, bet redzes diezgan maz. Un dažreiz ir grūti ar lasīšanas programmām kaut ko atcerēties, piemēram, matemātikā vai fizikā kaut kādi piemēri. Un tad man ir vieglāk, ja es varu sataustīt tos piemērus. Denis, tu arī proti nolasīt šo te braila rakstu, vai tu vairāk audio izmanto? Braila rakstu esmu mēģinājis, bet tā kā man personīgi nav baigās vajadzības braila rakstā, tad izvēlētos labāk audio formātu. Pie tam es kopumā vairāk man patīk audio formāts. Nekā lasīt grāmatu, es labāk noklausos. Jā. Bet tu vairāk tad, Sindija, saproti brailā? Nē, labāk orientējies, vai gan? Man visa ikdiena ir audio. Tāpēc man dažreiz tieši specifiskās lietās vajag brailu. Bet tā visa ikdiena ir audio, es vairs nelasu ikdienā skolā brailu, es visu daru uz datora. Un tāpēc tieši fiziku, matemātiku, ķīmiju, kaut kādu pareizrakstības, lai pareizrakstību atcerētos, vajag brailu. Jā. Angļu valodā un krievu valodā vai kaut kā tā. Bet kā ir ar audio formātiem, jo tomēr vairāk vai mazāk viss ir ieskaņots, man šķiet, ka vismaz iPhone'iem ir angļu valodā. Kā ir, vai ir izstrādātas aplikācijas? Denis, varbūt tu zini, kā datortehnikas entuziasts, kā ar to latviešu valodu vai vairāk angļu valodu tiek izmantot ikdienā? Ir programmas, kas var strādāt ar latviešu valodu. Diemžēl bieži vien gadās, ka izlasīt tā programma var latviešu valodu, bet tas būs angļu valodas akcentā tādā savādā. Sindija, vēlējos tev pajautāt, vai cilvēkiem ar redzes traucējumiem ir grūtības izveidot tādas tiešām siltas un draudzīgas attiecības ar redzīgiem cilvēkiem? Kā ir tavā pieredzē? Es nezinu, kā citiem, bet man ir diezgan grūti, jo es esmu internāta skolā un reti satieku redzīgus cilvēkus. Nu jā, bet tas ir saprotams. Tā ir tā vide, kurā tu uzturies ikdienā. Jā, un mēs pierodam pie savas komunikācijas. Un es esmu pieradusi vai nu runāt pēc iespējas mazāk, iedod lūdzu to, padod lūdzu to, paldies, jā, viss kārtībā, man neko nevajag. Vai arī man šodien bija tik forša diena, un cilvēkam jau apnīk klausīties. Un tāpēc, jo es kaut kā, es neredzu, un tad, kad man jāsāk kaut ko stāstīt, man dažreiz aiziet pārāk gari stāsties, bieži vien atkārtoju kaut kādu teikumu vai kaut kā tā. Man ir daži draugi, kuriem ir laba redze, bet tie ir no ārzemēm, no projekta, viena konkrēta projekta. Tur bija cilvēki ar dažādām invaliditātēm. Un, jā, pagaidām tie ir mani vienīgie redzīgie draugi. Bet nekas.
Es būšu tev vēl viens redzīgais draugs, drīkst tā. Man ir tieši otrādi. Es saprotu, ka šīs vides kaut kā mums nav sajaukušās. Protams, ja tu esi skolā, tev ir apkārt tavi draugi, kuri arī skolas biedri, kuri arī ir neredzīgi, un man nav šādas saskarsmes. Un tad liekas tā, ka būtu tiešām forši arvien vairāk integrēt vienam otru tajā sabiedrībā, jo mēs visi, kā jau mēs te gāžam tos stereotipus, esam pavisam līdzvērtīgi. Denis, kā tev šķiet? Kā ar tevi ir līdzīgi vai pavisam savādāk? Man šajā ziņā ir tā, ka es varu draudzēties kā ar neredzīgu, tā ar redzīgu cilvēku, bet cits jautājums, vai ar mani tas redzīgais gribēs draudzēties. Es zinu, man ir redzīgie draugi, kuri saprot mani, bet dažreiz bija sastapšanās tāda ar cilvēkiem, ka, piemēram, man kaut kas nokrīt sīgs diezgan, nezinu, tur banāli uz grīdas. Bet es nevaru to saredzēt. Man prasa, tu ko neredzi? Es tāds, nē, neredzu. Un tā kā dažreiz mani tā varbūt šķīvi pastījās, bet tā, ok, es tev palīdzēšu. Bet kopumā lielāko daļu cilvēki saprot to un tā kā gatavi palīdzēt. Un, nav tik traģiski ar to. Tas ir tikai cilvēcīgi, manuprāt, ka mums ir vienam otram jāpalīdz. Un tā gan nav tava traucējuma problēma, ka tas redzīgais negrib ar tevi draudzēties. Tā ir viņa problēma, ka viņš ir tik neiecietīgs un tik nesaprotošs un tik neizpalīdzīgs. Varbūt Sindija pastāsti, man pat ieinteresē, kas bija šis projekts, kurā tu piedalījies ārzemēs un kā tev tur gāja? Kas bija tas aizraujošākais varbūt tur un kurā vietā tas notikās? Pagājušajā vasarā es piedalījos projektā, kurš notika Amerikā. Un, es šausmu stāstīju jau visur, kur var izstāstīt, bet tā bija pilnīga nejaušība, ka es uz turieni tiku. Man bija 16, es braucu autobusā un viens skolotājs, kurš ir viņam ļoti laba humora izjūta, viņam patīk jokoties visur, kur vien var. Un viņš man tā saka, tu gribi uz Ameriku? Un es domāju, ka viņš jokojas, un es tā, jā, kaut vai rīt lidoju. Un, labi, Covid tur bišķi apturēja visu, bet pēc 2 gadiem man piedāvāja atkal uz to pašu projektu. Es biju ļoti priecīga tur tikt, un tur bija cilvēki ar dažādām invaliditātēm. Tur nebija tikai redzes, tur bija kustība traucējumi, tur bija ratiņkrēsli, tur bija nedzirdīgie. Tur sanāca ļoti interesanti komunicēt ar nedzirdīgajiem. Es ar viņiem maz komunicēju, bet tas bija interesanti un vajadzēja izdomu pieslēgt. Jā, tur tāds kārtīgs radošais lidojums. Es vēl joprojām sazinos ar meksikāņiem un ar moldīvieti. Ļoti interesanti. Un tad sanāk arī tev uzturēt šo te kontaktu arī ar tiem internacionālajiem draugiem, kas ir iegūti šādos projektos. Denis, sabiedrībā mēdz valdīt tāds uzskats, ka cilvēkam ar kādu invaliditāti vienmēr ir jābūt tādam laipnam un jaukam un pateicīgam par visu, neņemot vērā to, ka katrs cilvēks arī ar invaliditāti cilvēks ir individuāls ar savām vēlmēm un emocijām, kā jebkurš no mums, pozitīvām un negatīvām. Vai vispār cilvēks ar kādu invaliditāti var justies brīvi savās emocijās? Es teiktu tā, katrs mēs tiešām esam unikāls ar kaut ko, un es domāju, ka cilvēkam vajag būt brīvam savās domās un tā tālāk. Tā kā, varbūt, ja cilvēks uzskata, ka viņam tiešām palīdz kāds, vajag pateikties. Var pateikt, paldies, bet tas atkarīgs no paša cilvēka, no viņa garstāvokļa. Tas viss ir tik subjektīvi patiesībā, ka... Tu pievienojies, Sindija, šim viedoklim, ka ikvienam ir tiesības uz emocijām un tās arī izrādīt, vai tās būtu pozitīvas, vai tās būtu negatīvas? Jā,
Jā. Es tagad aizdomājos par to, kā es mēdzu atbildēt cilvēkiem. Vai kā, bieži vien es eju pa ielu un kāds man piedāvā kaut ko palīdzēt. Un tā, Jā. un, ja es saprotu, ka runā ar mani, tad es atbildu. Bet dažreiz gadās kļūt rupjai un kādu pagrūst tikai tāpēc, ka ir burzma un kāds vēl izdomā aizrādīt kaut ko. Vai, Dažreiz gadās būt jaukai, dažreiz gadās būt nejaukai. Piedodiet. Šeit katram ir tādas situācijas. Jā, pilnīgi ikvienam neatkarīgi no nekā. Tad, Sindi, vēl gribēju tev pajautāt, vai tavā dzīvē redzes traucējumu dēļ tev ir bijusi kāda priekšrocība vai aizliegums? Priekšrocības es varu daudz ko palūgt cilvēkiem. Tas ir, dažreiz tas ir noderīgi, dažreiz tas ir kaitinoši, jo man vienkārši ir tas jādara. Un varbūt kāds aizliegums, kas tev ir tā bijis arī dzīvē, ar ko nācies saskarties? Bieži vien skatīties filmas, kaut kā komēdijas, es nevaru īsti uztvert fantastiku, diezgan grūti saprast. Aizliegumi diezgan daudz. Tā kā spēlītes nevaru spēlēt daudzas. Es varu dažas spēlēt, bet tas ir ļoti atkarīgs no spēlītes un no ekrāna. Un man ļoti patīk Minecraft. Bet tad to var. Jā, kaut kā var uz šito telefonu, kas ir tagad, viņš ir 4,7 colas. Jā. Tas jau ir diezgan mazs, knapi. Stiklu likt vispār kaut kādā iespējami, un ar zombijiem vai vispār nē. Un skeletoni arī uz lieliem ekrāniem. Bet datorā taču var uz lielām. Nē, datorā arī nevar. Nevar, jā? Tāpēc, ka tur ir liels ekrāns, un ja ir bultiņa, kura parāda, uz kurā vietā tiks nolikts objekts, tad ir labi, bet es to bultiņu neredzu. Starp citu, bija ļoti laba ideja uzlīmēt skoča gabaliņu uz ekrāna. Jā, lai varētu. Es tā vienmēr esmu darījis, kad man vajadzēja spēlēt kaut kādu tēmekli, kura nav. Denis, kā ar priekšrocībām vai aizliegumiem ir gājis tavā dzīvē? Priekšrocības, ko teikt. Transports pa brīvu. Arī ļoti cienīgi. Aizliegumi. Spēles es spēlēju, filmas skatījos kaut kad. Varbūt nākotnē, ja neizdosies salabot redzi, mašīnu nevarēšu vadīt. Bet izklausās, ka jūs tā esat ļoti apņēmīgi visus savus aizliegumus ņēmuši un apgājuši. Un atraduši veidu, kā tomēr darīt to, ko jūs vēlaties darīt, vai ar vai bez kāda palīdzības, vai ar palielinātu kontrastu ekrānā, vai uz planšetes. Tomēr viss ir tā iespējams, ko gribās kaut kā gan izklaidēties, gan sazināties. Ir tāds teiciens, ja ir problēma, tad to gan var risināt. Jā, vai arī ir tāds teiciens, ka problēmu nav, ir tikai izaicinājumi. Arī fakts. Denis, kā tev šķiet, vai cilvēku ar redzes traucējumiem vienlīdzība sabiedrībā ir iespējama? Skatoties kādā jomā, un atkal jau atkarīgs no tā, kāds cilvēks tehniski varētu būt, kāpēc gan nē. Bet atkal tas ir, kā cilvēks ir, tā teikt, mācīts, varbūt pats mācījies kaut ko, un ja viņš grib, viņš būs vienlīdzīgs. Tas arī tā diezgan patiesībā tāds jautājums, kurš atkarīgs no paša cilvēka. Un arī no sabiedrības, kas un ir no otrā sabiedrības, pusē, ja sabiedrība negribēs, nepalīdzēs tam cilvēkam, arī nebūs tās vienlīdzības. Savukārt, ja pats cilvēks grib, viņam palīdz sabiedrība, apkārtējie, tad kāpēc gan ne?
Arī Sindijai šo pašu, vai ir vienlīdzība iespējama, vai nav? Man liekas, ka vienlīdzība nekad nav pastāvējusi un nepastāvēs, bet var mainīties sadarbība un sabiedrības attieksme. Un tas viss ir maināms. Jā, mēs esam diezgan maz neredzīgie. Labi. It kā Latvijā nav nemaz tik maz, bet procentuāli neredzības invaliditāte ir diezgan, vismaz Amerikā tā ir ļoti zema. Un, jā. Ko vajadzētu varbūt darīt, lai jūs justos labāk sabiedrībā, lai būtu labāka tā sadarbība? Kas būtu tie soļi? Man šķiet tieši integrēšanās, tieši socializēties un kaut kādā mērā popularizēt sevi. Man šķiet, ka tu varētu būt tāds labs etalons un, kā saka, influenceris pārējiem. Es domāju, ka tas ir daudz vieglāk jauniem, bet īpaši cilvēkiem sekot līdz kādam piemēram. Man vēl ir ļoti daudz jāmācās, bet es negribētu kļūt slavena. Ja es kļūtu slavena, es slēptu savu identitāti. Es negribu baigi, lai visa Latvija mani zina. Nav jau droši vien jāzina Latvijai, jāzina pāris cilvēkiem, kuriem tu spēj viņus iedvesmot, varbūt kaut vai pāris ar savu stāstu, ka viņi nebaidās un iet un dara un meklē šos risinājumus katrai problēmai un uzveic izaicinājumus. Denis? Kā jau Sindija minēja, integrēšanās, tātad iekļaušanās tajā visā sabiedrībā, tā pati socializācija. Pēc idejas, ja neredzīgam dot nepieciešamās kaut kādas iespējas, vajadzības, banāli, nezinu, tie paši luksofori, kas skaņu izdod, kaut kādus palīgu līdzekļus, tad tas cilvēks var iekļauties tajā sabiedrībā un censties būt vienlīdzīgs, bet tas atkal atkarīgs no paša cilvēka, vai viņš to grib. Un par to popularizāciju cilvēka, tā teiksim, cilvēks var, kā jūs teicāt, iedvesmot tur pāris cilvēkus, izstāstīt, padalīties ar šo savu piemēru. Jā, un tie divi cilvēki varbūt izdarīs kaut ko tā labā. Nav obligāti visiem jāzina, ka tur un tur Rīgā dzīvo tāds un tāds neredzīgs cilvēks. Jo tāpat jau visi to neuzzinās. Tie, kas tiešām gribēs, tie par to interesēsies un uzzinās. Precīzi, man šķiet, mēs nonācām kopīgi pie tā secinājuma, ka mēs palīdzot vēl diviem cilvēkiem radām tālāk to zirneklīti, jo šie divi cilvēki jau noteikti arī gribēs to labo dot tālāk. Un rezultātā varbūt mēs pat paši neapzināmies, cik daudz dzīves ir sanācis ar savu to mazo motivācijas krikumiņu, varbūt pat mainīt un ļoti, ļoti iedvesmot. Liels paldies jums šodien par sarunu. Man bija ārkārtīgi pašai iedvesmojoši un interesanti aprunāties ar tādiem apņēmīgiem un ambicioziem jauniešiem. Un es ļoti, ļoti ceru jūs satikt arī kādos vēl projektos un kopā aprunāties. Paldies jums liels! Paldies tev, Sintī! Paldies! Un paldies tev arī, Denis! Paldies! Paldies arī skatītāji jums!